Kruķi pie gultas kara hospitālī vai civilā slimnīcā ir Ukrainas ikdiena. Dzīst amputēto locekļu rētas, jāmācās dzīvot tālāk. Kainieku mīna nenogalina cilvēku, bet pat izkropļošot cilvēku, noraujot viņam kāju, pēdu, un rezultātā cilvēks faktiski vairs nav karotājs, tādā veidā tiek izvests ārpus ierindas, bet tātad šī te trauma ar amputāciju, kas visbiežāk ir uzkāpjot uz mīnas, bet arī daudzi citi ievainojumi spēj izraisīt bojājumu kājā zem ceļa līmeņa, jā, tātad cilvēks uzreiz tā ir dziļa fiziska un psiholoģiska trauma. Ārsts iecerējis savākt līdzekļus brīvroku kruķiem. Tā ir ierīce, kas ir universāla un dar jebkuram atšķirībā no protēzes, ko izgatavo individuāli pēc pasūtījuma. Stiprinās prieki pie augšstilba, un viņš ir labā ziņa ir tāda, ka viņš ir individuāli piemērojams jebkuram. Tad viens cilvēks, mēs uzdāvinām Ukraiņiem šo te brīvroku kruķi, viens cilvēks viņu piemēram lieto, pēc tam viņš nonāk pie tā, ka viņam ir pastāvīga protēze, un viņam pēkšņi šis te kruķis vairs nav vajadzīgs. Šo te kruķi var iedot nākamajam cilvēkam, viņš var lietot. Ja? Brīvroku kruķis uzreiz pēc amputācijas dod zināmu neatkarību. Cilvēkam nav jāizmanto ratiņkrēslas vai tradicionālie kruķi. Ātrāk var sākt rehabilitāciju, un šis kruķis kaut iluzori rada sajūtu, ka tu atkal staigā. Bet medicīniski uzturkāja muskuļus un locītavas funkcionālā stāvoklī. Mēs zinām, ka šādu cilvēku ir ļoti daudz. Un labā ziņa ir tā, ka šis te brīvroku kruķis ir tāda momentāla, reāla palīdzība. Tātad cilvēks, kurš ir nespējīgs staigāt vai ar grūtībām staigāt vai ierobežot savā spējā staigāt, sanāp šo te kruķi, pēc 5 minūtēm viņa dzīve ir pārvērtusies krietni uz labu. Līdz ar to tā ir iespēja reāli palīdzēt, jūtami palīdzēt, tūlītēji palīdzēt daudziem. Iespēja atbalstīt šo iniciatīvu ir portālā Ziedot.lv. Ārsts sola saziedotos kruķus pats uz Ukrainu arī aizvest un ierādīt karavīriem, kā tie lietojami. Aiki Indziņu uz Graudiņš, Latvijas televīzija.